1231. Gada 17. janvārī Romas pāvesta sūtņa Ainas Balduīna līgumā ar kuršu cilšu vecākajiem pirmo reizi minēts talsu vārds. Savukārt Maija Laukmane talsu vārdu neskaitāmas reizes ir pieminējusi savos dzejoļos un rakstu darbos. Viņa stāsta par pakalniem, pilsētas ielām, par cilvēkiem un sajūtām. Tāpēc talsu vārda dienā uz virtuves sarunām mēs aicinājām tieši Maiju, lai uzzinātu, kāpēc talsi ir īpaši un kādi esam mēs pilsētā dzīvojošie. Domāju par šo vārdu dienu šodien, kad mums vairāk izdotos laba darīt. Labu darīt un tā to arī paši veidotos, ne tikai iegūt pilsēti. Sarunu ar Māju Laukmani skaties jau rīt, 17. janvārī, 2018.15. kanālā RTV un sociālajos tīklos.